Labdien! Šajā video vēlos parādīt, kāda veida jūs varat ātri pievienot studentus savai grupai Microsoft Teams platformā bez īpašam pulem. Katrai grupai Microsoft Teams ir iespēja izveidot saiti, reģistrācijas saiti. Tātad, uzspiežot uz grupas iestatījumiem, mums ir komanda Get Link to Team. Saņemt saiti uz šo te grupu. Tā ir saite nevis uz konkrētu sapulci šajā grupā, bet tieši saite uz reģistrāciju grupā. Tātad, iegūt šo saiti, nokopēt viņu, viņu var ievietot e-kursos, viņu var aizsūtīt ar e-pastu studentiem, un tad studenti varēs reģistrēties konkrētai Microsoft Teams grupai automatiski, un jums vajadzēs tikai apstiprināt viņu reģistrācijas. Paldies par uzmanību!